Ārlietu ministrijā Krievijas vēstniecības auto ierodas precīzi 9:00 no rīta. Uz paskaidrojumu sniegšanu izsaukts Krievijas Federācijas vēstniecības pagaidu pilnvarotais lietvedis Oļegs Zikovs. Drīkst pajautāt? Labdien, labdien! Par ko jūs izsauca? Varam pēc tam, labi. Taisnība, ka Krievija iekļāvusi meklējamo personu sarakstā Latvijas politiķus. Zikova tikšanās ar Latvijas ārlietu ministrijas pārstāvjiem ilgst aptuveni 15 minūtes. Jūs apsolījāt vēlāk izstāstīt, par ko jūs izsauca. Jūs labāk pajautājat kolēģiem Latvijas ārlietu ministrijā. Lai gan uz mūsu divreiz uzdoto jautājumu par sarakstu esamību Zikovs neatbild, tikšanās laikā aiz slēgtām durvīm ministrijas pārstāvjiem Zikovs nenoliedza kriminālu lietu un sarakstu esamību. Protams, esam izmantojuši šo gadījumu, lai vēlreiz atgādinātu un nosodītu šādu Krievijas rīcību. Sacījām, ka tas nav pieņemami, ka Krievija šādā veidā pārkāpja ANO statūtus, un tā ir klaja jaukšanās Latvijas iekšējās lietās. Latvijas iedzīvotāji to starp amatpersonu iekļaušana Krievijas drošības iestāžu meklēto cilvēku sarakstos liek uzdot arī jautājumu par to, cik gara tēlēni izsakoties ir Krievijas roka, proti vai Latvijas valsts piederīgie izsludināti arī starptautiskām meklēšanām. Esam uzrunājuši tiesību sargājušās iestādes, lai tiešām pārbaudītu šādus apgalvojumus, vai šie cilvēki ir arī starptautiskā meklēšanā. Skaidrosim un attiecīgi tad tiks meklēts risinājums, kā minimizēt riskus. Piemēram, publiski pieejamajā Interpola datu bāzē ir 4 Latvijas valsts piederīgie. 2, ko meklē Latvija saistībā ar futbola aģenta bez Zubovu slepkavību, un 2 Latvijas valsts piederīgie, kurus meklē Krievija. Vienu par pirātismu, bet otru par 2 cilvēku slepkavību. Valsts policijā gan norāda, ka šis saraksts nav pilnīgs, tas atspoguļo tikai to, ko konkrētās dalību valstis izvēlējušās darīt zināmu. Interpolā, cik es arī esmu tā pārbaudījis, jau 22. Gadā ierobežoja Krievijas tiesības izmantot kopējo datubāzi. Tas nozīmē, ka šos arestu orderus Krievija vairs nevarēja dalību valstīm Interpolu nosūtīt pa tiešo izpildējumu, bet ir jāiet caur ģenerālu sekretaritātu, kurā pārbauda, var teikt, vai tur ir pamatojums vai nav, jo tās bažas sev ir iepriekš bijušas, ka tie ir politiski motivēti aresta orderi. Identiski kā Latvijas ārlietu ministrija, arī tās kolēģi Lietuvas un Igaunijas ārlietu ministrijā šorīt uz tikšanos bija izsaukuši Krievijas vēstniecības pārstāvjus, pieprasot paskaidrojumus un vēlreiz kategoriski iebilstot pret Krievijas mēģinājumu īstenot tās nacionālo kriminālo jurisdikciju citas valsts teritorijā. Ministrija norāda, ka kopā ar sadarbības partneriem šo apspriedīs arī Eiropas Savienības līmenī, lai aizsargātu mūsu valsts piederīgos. Sarakstos minētie tiek aicināti ievērot īpašu piesardzību, dodoties ārpus Eiropas Savienības vai NATO dalību valstu teritorijas. Zando Zobalo, Ivans Milos, Latvijas televīzija.